Savu būvniecības speciālistu palīdzību Zolitūdas traģēdijas izmeklēšanā ārlietu ministrijai jau piedāvājušas septiņas valstis, to vidu Lielbritānija, Izraela un Nīderlande. Vairākas valstis un organizācijas vērsušās arī pie valsts prezidenta Andra Bērziņa, neatkarīgu citu valstu ekspertu piesaistīšanu atbalsta arī premjers un ekonomikas ministrija. Taču Rīgas Tehniskās universitātes inženierzinātņu doktors viens no ekspertu komisijas pārstāvjiem Latvijas televīzijai šovakar sacīja, galvenajos vilcienos iemesli jau ir skaidri. Stāsta Līva Raukvergere. Glābšanas darbi noslēgušies vakar, taču nekas nav beidzies. Šīs drupas ir galvenais pierādījums traģēdijas atbildīgo noskaidrošanā. Pirms nojaukt veikala ēkas paliekas ir jāveic visi iespējamie mērījumi, pārbaudes un jāsavāc pietiekams daudzums pierādījumu, kā arī jāveic to analīze. Neatkarīga objektīva ekspertīze. Šie ir vārdi, kas pat laban mutē visiem. Atšķiras vienīgi skatījums, ko nozīmē neatkarīga ekspertīze. Valsts prezidents Andris Bērziņš jau neilgi pēc traģēdijas uzstāja uz ārvalstu ekspertu piesaisti. Atzīstot Latvijas celtnieku ļoti lielo profesionalitāti, es tomēr uzskatu, ka mums nekavējoši ir jāiesaista neatkarīga ekspertīze no citas zemes, kas nav nekādā veidā saistīta ar šo te celtniecības biznesu un arī ar mūsu likumdošanu. Prezidents arī vakar nosūtījis iekšlietu ministram un ģenerāla prokuroram vēstuli ar aicinājumu piesaistīt kompetentus cilvēkus no ārzemēm. Vēstulē pievienots saraksts ar valstīm un konkrētām organizācijām, kuras apliecinājušas gatavību palīdzēt. To vidū ir arī globāla kompānija AECOM. Viņi piedāvājuši cilvēkus no Lielbritānijas vai ASV, kuri specializējušies būvkonstrukciju diagnostikā un konstrukciju kļūdu analītikā. Uzņēmuma Latvijas filiāles vadītājs Arnis Kākulis telefona sarunā Latvijas televīzijai atzina, ne Latvijā, ne Baltijā šādu speciālistu nav. Providus pētnieks Valds Kalniņš spriež, ka ārvalstu ekspertu piesaistīšana veicinātu sabiedrības ticību ekspertīzei, jo pašreiz lielai daļai cilvēki nav pārliecības, ka būvniecības un projektēšanas nozarē Latvijā iespējams atrast neieinteresētas personas. Es negribētu uzreiz korupcijas vārdu lietot, jo tas uzreiz liek domāt, ka cilvēkam ir kaut kāda jau tad ļaunprātīgs nodoms un kaut kāda ļaunprātīga rīcība būtu. Es domāju, ka tas pat obligāti nav vienmēr tādā veidā skatāms, bet nu, dažādas sociālas un profesionālas saites, kas bez kaut kādas speciālas ļaunprātības apgrūtina cilvēkam situāciju būt objektīvam. Valsts policija un prokuratūra pagaidām ārvalstu ekspertus pieaicināt negrasās un arī Rīgas Tehniskā universitāte, kam uzticēts ekspertīzi nodrošināt, šādu vajadzību nesaskata. Vēl vairāk viens no topošās ekspertu grupas, inženierzinātņu doktors Aigars Ūdris, šodien Latvijas televīzijai atklāja policijas savāktie materiāli un pirmie izmeklēšanas eksperimenti atklājuši tādu ainu, ka nav jābūt ārvalstu ekspertam, lai saprastu iegrūvuma iemeslus. Šajā te situācijā izrādījās, ka uz vietas objektā bija iespējams iegūt šos te lietišķos pierādījumus pietiekami lielā apjomā. Tad varēs atklāt iemesli. Kā jau es teicu, principā situācija pamatvilcienos ir skaidra. Vēl neapšaubām būtu jāveic virkne izmeklēšanas eksperimentu, materiālu īpašības pārbaudes. Šobrīd jau tiek uzsākts darbs pie atsevišķu būvelementu fizikālo mehānisko īpašību novērtēšanas. Nu, proti, tad runa ir vienkārši par atsevišķu parametru precizēšanu, kuriem neapšaubām, protams, būs būtiska loma gala slēdziena sagatavošanā. Šie precizēšanas darbi prasīs vismaz pāris mēnešu, prognozē Ūdris, un ar to nodarbosies 6-8 universitātes eksperti. Izmeklēšanas interesēs līdz šim atklāto eksperts izpaust nedrīkstot. Vaicāts vai RTU līdzšinējā sadarbībā ar tagad vērtējumu uzņēmumu Re un Re neietekmēs slēdzienu, Ūdris norāda. Praktiski visi būvinženieri ir mācījušies Rīgas Tehniskajā universitātē. Nu, un tas nozīmē, ka praktiski nav vispār iespējams tad darboties Latvijā, teiksim, ekspertīžu ietvaros, ja būs runa par to, ka ir kaut kāda konkrēta saistība. Ārvalstu ekspertus RTU apsver piesaistīt tikai gadījumā, ja ekspertīzē radīsies kādi neprognozēti sarežģījumi. Līva Rauchvarger, Ivans Milovs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.